Kas ir pensiju otrā līmeņa plāns? Pavisam vienkārši. Tā ir stratēģija, kā tiks ieguldīts tavs uzkrājums. Kādi ir pensiju otrā līmeņa plāni? Aktīvie plāni. Šo plānu ietvaros no 50 līdz 75% uzkrājuma tiek ieguldīts akcijās, kas nozīmē lielāku peļņu ilgtermiņā, bet arī augstāku svārstīgumu. Sabalansētie plāni. Šajos plānos akciju īpatsvars būs neliels, līdz 25%, līdzsvarojot svārstīgumu un iespējamo peļņu. Konservatīvie plāni. Savukārt šeit uzkrājums tiek ieguldīts ar zemāku svārstīgumu, stabilos, drošos vērtspapīros. Kā izvēlēties sev piemērotāko plānu? Izvēlies plānu atbilstoši savam vecumam. Aktīvie plāni ir piemēroti no 15 gadu vecuma. Sabalansētie no 45, savukārt konservatīvos plānus iesakām no 55 gadu vecumā. Ieteikums. Gados jaunākiem dalībniekiem ieteicams izvēlēties aktīvos vai sabalansētos plānus, kas ļauj uzkrāt lielāku kapitālu. Savukārt, ja līdz pensijai atlikuši mazāk nekā 10 gadu, labāk izvēlēties konservatīvos pensiju otrā līmeņa plānus. Kā uzzināt savu pensiju otrā līmeņa plānu? To var apskatīt portālā www.latvija.lv. Valsts fondēto pensiju schēmas, pensiju otrā līmeņa, dalībnieka konta izraksts. Informācija par valsts fondēto pensiju schēmas dalībnieka reģistrāciju un ieguldījuma plāna izvēli. Vai jautāt jebkurā VSAA klientu apkalpošanas centrā. Kā veikt pensiju otrā līmeņa plāna maiņu? To var izdarīt elektroniski vai klātienē. Portālā www.latvija.lv iesniegums par valsts fondētās pensijas kapitāla līdzekļu pārvaldītāja un ieguldījuma plāna izvēli vai maiņu. Valsts un pašvaldību vienotajos klientu apkalpošanas centros vai personīgi jebkurā VSAA klientu apkalpošanas centrā. Esi informēts? Uzzini vairāk par pensiju otro līmeni www.manapensija.lv vai www.latvija.lv.